Kur meklējām cēloņu šādai tendencē? Mēs tomēr gribētu ar šo diabēta tēmu iesākt, ka to atklāja aizvien jaunākiem cilvēkiem. Tam ir kaut kāda tā laikmeta slimība vai kā to var aprakstīt? Es domāju, ka mēs to varam dēvēt par laikmeta slimību, un tas, protams, ir saistīts ar mūsu dzīvesveidu, kur vairāk ienāk mazkustīgs dzīvesveids, brīvi pieejama, nevienmēr veselīga pārtika, un tas tiešām šos skaitļus gan globāli pasaulē paaugstina, gan arī Latvijā, kur šobrīd jau slimo ar cukuru diabētu aptuveni 100 tūkstoši iedzīvotāju. Bet tad, acīm redzot, organismam ir kaut kādas savas robežas, kur tas nespēj pielāgoties, jo mēs bieži vien taču runājam, ka gan klimatam, gan ka cilvēks ir pietiekami elastīga būtne. Ka tomēr arī spēja kaut ko pamainīt savā, nezinu, vai termoregulācijā vai kādos citos aspektos, tad tomēr šie te ar endokrinoloģiju saistītie faktori, aizkuņu dziedzeres un cits, kas ir iesaistīts, nu, nevar izdarīt visu tā brīvi. Jā, protams, jo mūsu organismas vēsturiski ir pielāgots tam, ka pārtika nav tik brīvi pieejama, un lai to iegūtu, ir jāpatērē kaut kāda enerģija. Un līdz ar to, kā minēju šajos plaši pieejamos apstākļos, veids, kā mēs sastimstam ar cukuru diabētu, visbiežāk ir caur svara palielināšanos. Tas ir liekais svars, aptaukošanās, kas, protams, veicina arī diabēta attīstību. Protams, es domāju, ir arī bieži dzirdēts, nu, ka ir vai nu attaisnojumi, vai nu kaut kāda mīta par to, ka cilvēki saka, nu, man tādi gēni, vai es tur paskatos uz ūdens glāzi, un man jau kilogrami aug. Kā ir, vai var to kliedēt, sakot, ka tiešām tam ir vistiešākais sakars ar to, cik daudz enerģijas mēs uzņemam un cik mēs patērējam? Protams, ka tas būtu pavisam vienkāršot, bet jāsaka, ka ģenētikai ir nozīme, tātad iedzimtība ir no svara, bet tas tiešām būs salīdzinoši mazākā procentā gadījuma. Lielākoties tas ap 90% tiešām būs saistīts ar dzīvesveidu, gan to, ko un kā mēs ēdam, gan ar mūsu fiziskām aktivitātēm, gan ar mūsu miega režīmu un tam līdzīgi, kas arī ir ļoti svarīga problēma, pietiekošs miegs, kas ļoti ietekmē mūsu vielmaiņas procesus. Vai ir kaut kādi pamanāmie elementi, nezinu, parametri, kas ir riska faktori, ko var novērot? Nu, liekais svars, tas droši vien varētu būt, no sevišķi jau, ja tas ir tādā nopietnā jau līmenī pamanāms, bet varbūt kādreiz ir tādi klusējoši faktori, kuriem mēs vienkārši vizuāli mēs nevaram novērtēt, ka esam riskā. Es domāju, ka droši vien jāsāk tomēr ir ar to vizuālo un vieglu novērtējumu, un viens tas būtu vidukļa apkārtmērs, ir skaidri pierādīts, ja piemēram sievietēm vidukļa apkārtmērs ir 88 cm un vairāk, vai vīriešiem 102 cm, tad aicinu pamērīt šo vidukļa apkārtmēru. Tas tiešām saistās ar paaugstinātu gan sirds asinsvadu slimību risku, gan diabēta risku, tā kā to mēs varētu novērtēt kaut vai pēc sava vidukļa apkārtmēra. Otrs, protams, ir svērš un pavisam vienkārši ir, ko mēs lietojam šo ķermeņa masas indeksu, zinot savu augumu un svaru, jebkurā online kalkulatorā var ierakstīt šos skaitļus un aprēķināt ķermeņa masas indeksu. Tā kā nedaudz kāda piepūle ir vajadzīga, jo, kā jūs teicāt, pašam ir grūti novērtēt visu šos riska faktorus. Cik lielā mērā šī problēma skar bērnus un cik tas uztrauc ārstus droši vien pēdējo gadu laikā? Nu, šīs ir satraucošas ziņas, jo pēc pieejamiem datiem šobrīd aptuveni ceturtā daļa no bērniem ir ar lieko svaru un aptaukošanos, kas ir ievērojams skaits, un kā jau minēju, tad šis liekais svars un aptaukošanās ievērojami paaugstina saslimstību ar cukuru diabētu. Vai arī diabēta statistikas rādītāji, jūs teiksim, redz, ka tur parādās bērni? Jā, tieši tā, bērni, kas slimo saslimst ar otrā tipa cukuru diabētu, kļūst arvien jaunāk, ja kādreiz mēs to uzskatījām, ka tie varētu būt pusaudži, un tad vēlākā vecumā, protams, tad šobrīd, laikam pēc datiem, jaunākais otrā tipa cukuru diabēta pacients ir 7 gadus vecs. Kādas sekas tas izraisa, noteikti ir vērts vēlreiz atgādināt, es pieļauju teikt, gan individu līmenis, kur ir runa par dzīves veidu un dzīves kvalitātes pārmaiņām, gan arī tīri sabiedrības līmenī. Mums arvien vairāk ir pacientu, kas slimo ar cukuru diabētu. Protams, ja mēs domājam par veselību, tad liekais svars, aptaukošanās un tā skaitā arī otrā tipa cukura diabēts paaugstina iespējamību, ka cilvēkam var paaugstināties asinsspiediens, var pieaugt sirds un asinsvadu slimības, tā skaitā arī nopietnas, kā infarkts, insults, protams, vēl citas saslimšanas, kā piemēram lielas lodze saistībā ar lielo svaru gan locītavām, gan mugurkaulam, kas
ietekmē galu beigās arī šīs te fiziskās aktivitātes, arī psihoemocionālo stāvokli. Bez tam tāda miega apnoja, kas arī ir saistīta ar lieko svaru, žulcakmeņu slimību un daudz dažādi šie te faktori. Un, protams, pacientam, kuram ir cukura diabēts, ilgstoši, ja ir paaugstināts vai nekontrolēts diabēts, tad pieaug risks, ka var attīstīties asinsvadu bojājums gan nierēs, gan acīs sīko asinsvadu bojājums, kā jau minēja arī lielo asinsvadu bojājums, tātad sirds un galvas smadzeņu. Un tas noved, protams, pie nopietnām saslimšanām, kas ietekmē gan pacientu veselību, gan dzīves kvalitāti un gala rezultātā arī dārgāk maksā mums kā sabiedrībai šo pacientu. Tas ir ļoti nopietnas diagnozes, ko jūs sakat. Jautājums, vai saknē, lai to visu mēģinātu ātrāk apstādināt, proti, kad diabēts var tikai veidoties, vai kad tas jau sākotnējā fāzē nevis attīstījušās visas šīs komplikācijas, vai Latvijā ir pietiekama atbalsta sistēma, aprūpes sistēma, kas nu, veicina veselības saglabāšanu nenonākšanu līdz tam? Mēs, protams, priecājāmies par pielikumu veselības aprūpes budžetā, kas, protams, arī atsauc ar šo pacientu aprūpi. Bet jāsaka, ka šeit jāizšķiro divas lietas. Ir šī te prevencija profilaksa, kur mēs jau runājam par bērnu vecumu, kur ļoti svarīgi būtu apsvērt šo te veselības mācības ieviešanu skolās, kas tiešām arī izglītotu bērnus, jauniešus rūpēties par savu veselību un iespējams izvērtēt agrīni šos te riska faktorus. Jāsaka, ka mēs gribētu lielāku atbalstu no veselības aprūpes sistēmas, jo mēs šeit vairāk runājam par otrā tipu cukura diabētu, kas ir saistāms ar vairāk dzīvesveidu, bet diabēta pacientu skaitā arī ir pirmā tipa cukura diabētu, kura attīstību mēs nevaram ietekmēt. Tā ir autoimūna slimība, kas attīstās pēkšņi biežāk bērnu vecumā, pusauģu vecumā un, protams, arī pieaugušiem to sastop. Un šiem pacientiem, ja medikamentozā terapija ir pieejama, tad šobrīd pacientiem nav pieejamas mūsdienīgas tehnoloģijas, ar kuru palīdzību mēs varam šos pacientus labāk uzraudzīt un aprūpēt. Nu, lūk, dzirdējām jūs atgādinājumu gan par to, kas cilvēkiem pašiem par savu veselību rūpējoties jādomā, gan arī, kas tīri no sistēmas viedokļa ir nepieciešams, kad uzlabojamies. Ceru, ka šīs dienas jūsu nozars lielais notikums un konferences arī palīdzēs šo to no šīm aktualitātēm sistematizēt un ka mūs arī atdzird par jom atbildīgie. Paldies, ka radāt iespēju šajā rītā atnākt pie mums un lai veiksmīgi šī diena. Paldies par sarunu.